Re! Viss ēters ir te! Šodien tiek atklāta Eiropas pensionēšanās nedēļa Latvijā ar devīzi rūpes par nākotni jau no pirmās algas. Viens no šīs nedēļas mērķiem – palielināt iedzīvotāju izpratni un nepieciešamību veidot uzkrājumus pensijai. Un par tematu šorīt plašāk runāsim ar Latvijas apdrošinātāju asociācijas vadītāju Jāni Abāšinu. Labrīt! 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 Lai arī varētu šķist šis nosaukums tāds divējās, tomēr tā mērķa auditorija tomēr ir jaunāki cilvēki, kas vēl var tikai tā, nu, tā sāk domāt par savu pensijas apmēru. Iezīmēt vispār Latvijas situāciju par paradumiem. Vai un kā Latvijas iedzīvotāji veic uzkrājumus? Nu, būtībā es teikšu trīs lietas. Pirmā lieta, kad nu tā pavisam vienkārši, ka tikai trešdaļa, jeb 35% no Latvijas darbspējīgajiem iedzīvotājiem ir veikuši uzkrājumus trešajā pensiju līmenī. Numur viens. Numur divi tas, kad, ja mēs skatāmies, teiksim, uz apdrošināšanas tirgu, tad Latvijā iemaksas dzīvības apdrošināšanā, kas arī var būt uzkrājumi, ir aptuveni 70 eiro uz vienu cilvēku gadā. Ja mēs salīdzinām šo skaitli ar Rietumu Eiropu, tur šis skaitlis ir 1100, līdz ar to nu, tā kā ar kārtu vairāk. Nu, un trešā lieta, kad par uzkrājumu veidošanu, piemēram, ja mēs paskatāmies tādas autoritatīvākas aptaujas, tad FKTK 19. Gada, ja nemaldos aptauja, parāda, ka 48% no Latvijas iedzīvotāju šāda vai tāda drošības pilvena nav vispār, tā kā uzkrājumi netiek veikti. Nu, un tad vēl viena lieta, kad, piemēram, ja mēs skatāmies pa nākotni, tad tas pats OECD, teiksim, rādītājs parāda to, ka, ja cilvēks, teiksim, strādājošs cilvēks pelnīs 1000 eiro, tad aizejot pensijā cilvēks saņems 540 eiro, tas kritums aptuveni uz pusi Latvijas skaitlis. Un vēl apzināmies, ka šis skaitlis no šiem 540, šiem 54% kritīs vēl uz leju, jo darbspējīgo iedzīvotāju skaits Latvijā samazinās, un nākotni pēc 10 gadiem rāda, ka šis skaitlis būs tikai 40%. Tātad, ja 1000 eiro strādājot, tad 400 eiro aizejot pensijā. Tā kā, nu, daži šie skaitļi, tā teikt, pārdomām. Tas galvenais jautājums droši vien ir, kāpēc? Man šķiet, pēdējos gados arī dažādi finanšu nozares eksperti gana daudz ir runājuši un skaidrojuši un dažādas kampaņas pat izplatījuši, mēģinot cilvēkus pārliecināt, ka šie uzkrājumi ir jāveido, bet kā jūs redzat, nu, kas ir tas iemesls, kāpēc cilvēki to joprojām dara tik neaktīvi? Izpratnes trūkums, nezinu, objektīvi Latvijā tiešām varbūt pelna mazāk un nav no kā tos uzkrājumus veidot. Kas ir tie galvenie iemesli? Es domāju, ka jūs jau pamatā tos nosaucāt. Viens varētu būt šis te izpratnes trūkums vai, teiksim, paļaušanās, es nezinu, uz ko, teiksim, tā kā kaut kāda vēsturiskā, padomiskā domāšana, paļaušanās uz, nezinu, tēvu, māti, kaimiņu, pašvaldību, valsti. Tas varētu būt viens. Otrs varētu būt tieši arī zināšanu trūkums, teiksim, ka cilvēki... Nu, man ir tāds klasisks stāsts, ka studējot Zviedrijā, teiksim, savā laikā 90. Gadu sākumā, tad parkā uz soliņas redzēja divas tantes, kuras sēž un lasa kundzes ļoti cienījumos gados, sēž un lasa un apsveriež ekonomiskos notikumus un lasa biznesa laikrakstu. Nu, cik bieži mēs redzam mūsu pensionāri sēžam parkā uz soliņa un lasam biznesa ziņas vai biržas ziņas. Nu, netik bieži. Tā kā es domāju, ka viens ir mūsu šīta vēsturiskā nasta paļaušanās uz kaut ko, otrs ir tas, ka mēs vienkārši šīs lietas vēl neesam iemācījušies tā kā, nu, būtu jāmācās. Jā, jūs minējāt, 48% no Latvijas iedzīvotājiem vispār neveic uzkrājumus. Nu, kādus riskus jūs sāredzat tam, ja šādi vai citādāki veidi uzkrājumi vispār netiek veikti? Nu, risks ir ļoti vienkārši. Risks ir tāds, ka nākotnē aizejot pensijā, nu, šim iedzīvotājiem, pat kaut vai pēc šie te OECD datiem, ir skaidri redzams, ka šis te dzīves līmenis viņam krasi kritīsies, salīdzinot ar to laiku, kad cilvēks attiecīgi ir strādājis. Tā kā tas ir ļoti vienkārši un tāds, nu, taustāms risks. Ja, teiksim, strādājot, jūs ieņēmumu ienākumu bija tur 1000 eiro, aizejot pensijā, jūs ienākumu būs 500 eiro uz pusi. Nu, tas nozīmē to, ka jūsu tā kā, nu, arī
Jums būs krasi jāsamazina izdevumi, jums būs jāmaina dzīvesveids, jums būs, nezinu, jādara vēl kaut kādas korekcijas. Un diez vai jūs varēsiet, nu tā kā daļa vācu, jeb zviedru pensionāru ziemu, vai šo te solīto ziemu pārlaist, piemēram, nezinu, Spānijas salās vai Horvātijā. Nu, būs vien te pat kaut kur jādzīvo. Kā vispār ir ar mūsu pensiju sistēmu? Cik konkrēti spēj tādā starptautiskā līmenī tā ir? Starptautiskā līmenī mūsu pensijas sistēma ar visiem šiem te trim pensiju līmeņiem skaitās viena no konkurētspējīgākajām. Tā kā principā nu, tā pensijas sistēma pie mums ir gatava, pieejama. Šie instrumenti ir ļoti dažādi, sākot tur no trešā pensiju līmeņa, beidzot ar uzkrājumiem pie apdrošinātājiem. Nezinu, uzkrājiet zemē, uzkrājiet zemesbankā, kā to sauc pēdiņās, vienalga kā. Nekustamajā īpašumā tie instrumenti ļoti dažādi, bet pensijas sistēma kā tāda pie mums tiek uzskatīta par pietiekami labu un konkurētspējīgu. Vēl viens iemesls, kas droši vien gan šajā, gan citās jomās cilvēkiem vienkārši ļoti raksturīgi, atlikt domājot, ka tas jau vēl ir ļoti tālu. Kā jūs teiktu, nu kāda ir tā filozofija, kuru vajadzētu mums visiem iemācīties, no kura brīža mums jāsāk domāt par savu pensiju? Nu, es teiktu, teiksim tā, no pirmās reālās algas praktiski būtu par to jāsāk domāt. Nu, teiksim tā kā atnāk uz jaunu darba vietu, saņem pirmo algu un tad ir nu, vietām pieņemts uzstāties kolēģiem. Nu, tad attiecīgi es teiktu, ka no šīs te pirmās algas arī vajadzētu jau sākt kaut kādus uzkrājumus veidot. Nevajag atlikt, jo domājot par to, ka es sākšu uzkrājumus veidot tur 50 gadu vecumā, nezinu vai 45 vai 40 gadu vecumā būs par vēlu. Ir daudz un dažādi instrumenti internetā pieejami. Papētiet, ieliekiet šos skaitļus šajos instrumentos, jums izmetīs to un parādīs dažādas iznākumus, kādi jums tie ienākumi veidosies pensijas laikā. Tā kā, nu, tas arī ir tas, uz ko mēs mēģināsim vedināt šī nedēļā, kad veidojiet šos te uzkrājumus pēc iespējas ātrāk un neatlieciet. Jā, tieši tā jūs pieminējāt šī te pensionāšanās nedēļa. Es saprotu, ka tā ir tāda jauna iniciatīva. Kādos virzienos, kā jūs tos cilvēkus uzrunāsiet, lai šo visu mēģinātu? Jā, tā ir pilnīgi jauna iniciatīva arī Eiropā, kā tādā. Tā kā tas vējš pūš šoreiz no Eiropas, un mēs tā kā uzskatījām 5 partneri no Latvijas puses, ka mēs tā kā varētu piedalīties, sākot no Finanšu un kapitāla tirgus komisijas, no Latvijas bankas apdrošinātāja, Finanšu nozares asociācija, jauniešu organizācija Global Shapers, finanšu pratības sadaļa. Tā kā mēs apvienojāmies tā kā, nu, tādā mazā kopienā ar domu mēģināt tā kā šī nedēļā cilvēkus uzrunāt par uzkrājumiem, mēģināt uzrunāt par to, ka šie uzkrājumi būtu jāsāk no šīs te pirmās nedēļas. Tie virzieni – mediji, sociālie tīkli, Facebook – Vēl šis tas, tā kā būtībā, nu, ja mēs gribam pasakot līdzi, tad sakojam līdzi šiem te 5 partneriem, mēs pilnīgi noteikti kaut ko saprātīgu, jēdzīgu arī atradīsim. Ko lai tiešām izdodas uzrunāt šos iedzīvotājus, un nu, tas jau viss ir saistīts ar mūsu nākotni galgalā. Jā, paldies tiešām, lai daudz dzirdīgu ausu un daudz redzīgu acu, kas pamana šos te jūsu vēstījumus. Paldies, ka šodien runājāt. Šeit mēs sanājāmies Latvijas apdrošinātāju asociācijas vadītāju Jā.